ko, mīļie draugi, prieks jūs redzēt klātienē un arī neklātienē. Kā jau pagājušā reizē runājām, tad šoreiz mēs parunāsim par to, kas ir baznīca un kādēļ tā mūsuprāt joprojām ir nepieciešama un kā mēs par baznīcu varam domāt un runāt mūsdienās 21. Gadsimtā. Un kā jau ierasts pēdējā laikā, tā tēze ir noformulēta pietiekami klasiski. Šai gadījumā klasiskāk vairs nevar būt, jo tas ir burtiski pārņemts no Nikais ticības apliecības. Šie vārdi tiek lietoti Nikais ticības apliecībā. Proti, mēs ticam uz baznīcu, kas ir viena svēta, katoliska, jeb latviskajā tulkojumā mēs līdz šim esam pieraduši pie vārda vispārīga un apustuliska. Un mēs par katru no šiem vārdiem mazliet parunāsim. Sāksim ar to, ka iezīmēsim pašu vārdu baznīca, no kurienes tas nāk, kas ir tā oriģinālā doma, un tad virzīsimies cauri šiem vārdiem, bet darīsim to otrā virzienā, sāksim ar vārdu apustuliska. Bet pirms mēs ķeramies klāt pie paša vārda un jēdziena baznīca, atgriezīsimies vienu solīti atpakaļ, divi iemesli dēļ. Tādēļ, ka tas, ko mēs runājām pagājušajā reizē par garu, tas ir ļoti cieši saistīts ar baznīcas būtību, un arī atgriezīsimies atpakaļ pie pagājušās reizes tēmas, tādēļ, ka atcerties, mums radās tāda nelīdz galam saprašanās, vai cilvēkam piemīt individuālais gars. Un tad mēs tā kā mazliet sākām diskutēt savā starpā, bet starplaikā mēs noskaidrojām, ka jā, cilvēkam piemīt individuālais gars, un man rokās ir tam pierādījums, ja tā varētu sacīt. Vai jūs redzat, kas tas ir? Tā ir papīra lidmašīna. Ja? Es to nu pat pirms brīža izlocīju, vēl mēģinot noskaidrot detaļas par cilvēku individuālo garu. Un tā lietas būtība ir tāda. Tas ir papīrs, gluži kā mēs visi esam ķermeņi. Tā arī šis ir veidots no papīra. Bet tad, kad es jums rādu, tad mēs atpazīstam to loģiku, kā šis papīrs ir salocīts. Un šis papīrs ir salocīts pēc lidmašīnas loģikas. Ja? Tam ir sava iekšējā loģika, sava struktūra, kā tas ir izlocīts. Tas ir izlocīts kā lidmašīnīte. Un mēs varētu locīt daudz šādus papīrīšus, varētu izlocīt 5 miljonus tādas lidmašīnas. Tātad tam ir sava matērija, ķermenis un sava loģika, lidmašīnītes loģika. Un tai pašā laikā tam vēl ir trešais aspekts, tā ir šī konkrētā izpausme. Šī papīra lapa, kurai piemīt loģika, lidmašīnīte, ir konkrēti šāda. Un viņai ir savs, gars, es teiktu, savs raksturs. Viņa lido apmēram šādi, ja? Un tur viņa aizlidoja. Konkrētā izpausme. Šim objektam ir tas konkrētais veids, kā šis objekts izpaužās. Un tas ir tas individuālais gars. Kā jau sacīts, mēs varētu paņemt 10 papīra lapas, salocīt 10 lidmašīnītes. Tur būtu kaut kādas nianses, kas tur virsū uzdrukāts uz tās lapas, kā tā lidmašīnīte ir izlocīta ar astīti, bez astītes, ar šaurākiem spārniem, platākiem. Bet tad katrai no viņām būtu tā sava individualitāte. Kādas no viņām, piemēram, ja mēs iedomājamies reālo dzīvi ar reālajām lidmašīnām, kādas no lidmašīnām var, mēslot laukus, ja? Tur ar kaut kādiem tur
ko nu tur ber uz tiem laukiem virsū tagad, ja? Kaut ko sliktu visticamāk, bet principā var mēslot laukus. Bet kādas no lidmašīnām, nezinu, var izmantot, lai bombardētu ienaidnieku pozīcijas, ja? Būs ļoti atšķirīgi, ļoti konkrēti pielietojumi. Tai pašā laikā, piemēram, nezinu, lūk, karš ir beidzies, un tagad vairs bombardēšanai neko lietot nevajag. Nu, varbūt mēs pielāgojam kādas, nezinu, agrāk lidmašīnas, ar kurām bombardējām kaut ko, mēs viņus pielāgojam tagad, lai laistītu laukus vai lai dzēstu, piemēram, ugunsgrēkus. Un te iestājas tas lielais ietekmes moments, kur katra no tām individuālajām lidmašīnām pēkšņi var tikt izmantota kaut kādiem pilnīgi citiem mērķiem. Agrāk tā lidmašīna bombardēja ienaidnieku pozīcijas, tagad visas vairs, nevienu vairs nebombardē, visas, nezinu, tagad laista laukus vai mēslo laukus. Vai... Un tur var būt dažāda tipa lidmašīnītes, tur var būt pavisam māziņas, un tur var būt kaut kādas lielas un smagas, bet viņas visas tagad laista šos laukus vai dzēš ugunsgrēkus. Un tas ir tas veids, kā mēs redzam, kā tas lielais gars atstāja, var atstāt ietekmi uz katru individuālo gāru. Un te mēs nonākam pie baznīcas nepieciešamības. Proti, mēs katrs esam fizisks ķermenis, mums katram ir sava iekšējā loģika, mums katram ir sava dvēsele, mēs katrs esam kā indivīds ar savu gāru, ar kaut kādu savu stīvu, ar kaut kādu savu izpausmu. Mēs katrs darbojamies. Kādas no kuram intereses, kurš no ar ko tur nodarbojās. Bet baznīca ir tā iespēja vai tā vieta, kur Dieva gars var mūs ietekmēt. Kur Dieva gars var sākt ietekmēt mūsu individuālos garus. Kur Dieva gars var sākt ietekmēt to, ar ko mēs nodarbosimies turpmāk. Ja? Ķermenis paliek tas pats, loģika paliek tā pati, dvēsele paliek tā pati, tā struktūra paliek tā pati, bet tas gars var mainīties. Un tāds biblisks piemērs šajā gadījumā labs ir Sauls, farizejs no farizejiem, ļoti dedzīgs, ļoti gatavs cīnīties par savu taisnību, ļoti gatavs aizstāvēt savu pārliecību. Vienā brīdī piedzīvo paša Kristus atklāsmi, sastapšanos, mistiska pieredze. Lūk, viņa gars, viņa individuālais gars tajā brīdī tiek tik lielā mērā iespaidots no Kristus gara, ka Sauls mainās. Viņš neizmainās ārēji, viņš aizvien ir tas pats dedzīgais. Arī viņa psihi neizmainās, viņš aizvien ir tas pats cilvēks, kas ir gatavs aizstāvēt, cīnīties, būt dedzīgs, bet nomainās gars. Un kā viņš pats saka, nevairs dzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Lūk, ja? Te mēs esam liecinieki tam, kā šī lielākā gara ietekme izmaina šo vienu cilvēku. Tieši tāpat ar mums, un tieši tāpēc arī nepieciešama ir baznīca, jo baznīca ir tā vide, kurā Kristus ir klātesošs, un kā mēs atceramies vasaras svētku notikumu pagājušā reizē, mēs kā reiz pieminējām, kur tātad apustuļi ir sapulcējušies kopā, un viņi piepeši piedzīvo šo Kristus klātbūtni tik spēcīgā veidā, tik nepārprotamā veidā, ka tas izmaina viņu turpmāko dzīvi. Bet par baznīcas apustuliskumu mēs vēl parunāsim. Par pašu jēdzienu baznīca droši vien ir vērts atgādināt, ka tas vārds, kas tiek lietots oriģināla valodā, šai gadījumā grieķu valodā, ticības apliecībās, ir vārds eklēsija, kas ir saistīts ar darbības vārdu ekkaleo, ārā aicināt. Ja? Tātad baznīca ir ārā aicinātie. Tātad kaut kādi cilvēki
kas dzīvo šajā pasaulē pēc šīs pasaules kārtības, saskaņā ar vispār pieņemtām normām un izpratni un tam līdzīgi. Un kaut kādā brīdī šie cilvēki piedzīvo lūk aicinājumu, un te mums būtu droši vien jāatcerās tas pestīšanas kārtība, par kur mēs diskutējām, ka tur ir aicinājums, tur ir apgaismība, taisnošana un pārējās lietas. Un šie cilvēki piedzīvo šo aicinājumu, viņi nonāk šī gara ietekmē un viņi kļūst tātad par baznīcu, viņi kļūst par aicinātajiem, ja? Viņi kļūst par ārā aicinātajiem. Ārā, nu, ārā no tās iepriekšējās dzīves, ārā no tās iepriekšējās saprašanas, ārā no tās iepriekšējās darbošanās. Pie šī kaut kas vēl komentārs kāds pie... Nē, nē, izklausās, ka ļoti labi, jā. Izklausās ticami. Ļoti labi izklausās ticami. Saprotam. Nē, tas komentārs būtu, jā, jā, saprotam. Es ceru. Es domāju, tas komentārs ir tikai tik daudz, ka patiešām indivīds tais savā izpausmē, kā tu tagad viņu raksturoji, ir diezgan spēcīgi ietekmējams. Jā. Un mūs ļoti ietekmē kolektīvs. Mūs ļoti ietekmē tas, ar ko mēs esam kopā, ar kādiem cilvēkiem, ar kādām struktūrām. Un tāpēc tas patiešām ir ļoti svarīgi saprast, ka lai mēs nonāktu kaut kādā citā dzīvē un domāšanā, mums ir ļoti no svara šī kopība. Un es domāju, tas vārds baznīca, kas latviešu valodā cēlies no krievu valodas božņica, ja, tā tad vieta, kur dievu, teiksim, var sastapt, vai ne? Ļoti interesanti tiešām grieķiskajā orģinālā nozīmē, ka tā ir, nu kā es kādreiz to salīdzinu, ka tā ir tā kā tāda karavāna, kas dodās no viena punkta pāri tuksnesim uz otru punktu, ja visi vecās derības tēli brīnišķīgie, un šie tuksneši cilvēki to ļoti labi saprata, ka tas ir bīstams ceļš, jo tajā tuksnesī tu viens pats iedams, apmaldies, pats vai spēkšņi vienā brīdī nezinu, uz kurien tu gribi iet, tu redzi mirāžus un visu pārējo. Un tāpēc, ja tu gribi šķērsot to tuksnesi, tev ir nepieciešama atbalsta kopība. Un tas ir, ko Kristus arī saprata, ka principā, un tas ir, ko viņš darīja, kā mēs arī iepriekšējās reizēs esam runājuši, viņš veidoja šo cilvēku kopību, lai tā, kā tāda rauga piciņa, kā tāds sākums varētu palīdzēt gan tiem kopienas locekļiem domāt savādā, gan uzturēt viņu vidū to citādo garu. Gan no turienes tad notiek tas process, tas augšanas process, kur mēs maināmies un arī pasauli beigās mainās. Ja? Un tā ārā saukšana, vēl tikai piedot līdz, tā ārā saukšana ir jāsaprot, ka viņa ir tikusi bieži vien pārprasta, jo, piemēram, jaunās derības tekstos ir, ka nepiederiet pasaulē un neesiet vai ne tā kā pasaulīgie cilvēki, domājiet savādāk, un bieži vien mēs to saprotam ļoti atkal tādās mehāniskās kategorijās, ka mēs esam aicināti tātad nepievērst šai materiālajai dzīvei nekādu nozīmi un tā vietā domā tikai par debesu jautājumiem. Bet vienmēr jāsaprot, ka tas aicinājums ir iet prom no tā, kur mēs esam savstarpēji naidīgu, kaut kādā ziņā viens otru neieredzošu, nesaprotošu, kaut kādu tādu konfliktā gandrīz vai sāncensībā esošu cilvēku ķīseļi, es atvainojos, nu tādas kopienas, tādā ziņā, ka viņi vienkārši, kur mēs visi esam un katrs par sevi cīnamies, aicināt mūs ārā no tās skaudības un naidīguma pilnās domāšanas un uztveres un dzīves, pretī tam, ka es varētu redzēt sevi kā daļu no vienas kopienas, kurā ietilpst un ir vieta arī visiem pārējiem. Un šī ir tā pasaule iepretī Dievu valstībai, par ko mēs arī esam runājuši, es vienkārši gribēju vēlreiz uzsvērt. Tas nav stāsts, ka mums jāiet prom no reālās dzīves, tas ir stāsts par veco domāšanu un jauno domāšanu. Jā, jā, tieši tā, runa ir par domāšanas veidu. Pasaules, garu. Jā, par garu, tieši jā. Tā, pasaules gars. Ja? Un tieši tā, tas domāšanas veids, tā izpausme, pasaules gars, pasaule, un Dieva valstības gars, Dieva gars. Tas nozīmē, ka baznīca īstenībā ir kaut kāda kopiena, kur mēs varam mācīties praktizēt Dieva valstību. Tai būtu jābūt tai kopienai,
kurā ir Dieva gars, kurā mēs to sajustu, kura mūs ietekmētu, kura mūs mainītu un transformētu par citādāk domājošiem cilvēkiem. Jā. Un tieši tāpēc es domāju, tas ir taisnība sacīt, ka baznīca varbūt tiešām tāpēc jāsāk arī šo vārdu apustuliska, ka īstenībā mēs varam runāt par kristīgu baznīcu tad, ja tā ir cilvēku kopība, kurā vēl ar vien ir dzīvs tas pieredzes aspekts, tas gars, kas bija pirmajiem apustuļiem. Jā. Respektīvi, kristīgā baznīca nav vienkārši kaut kāda organizācija, kas apvieno kaut kādas interesentus, bet tas principā ir stāsts par kopienu, kura ir tā kopiena. Tūlīt mēs iesim cauri šiem vārdiem, un pirms mēs ejam viņiem cauri, es atcerējos to, ko apustuls Pāvils raksta vēstulē romiešiem 12. Nodaļā, kur viņš aicina netapt līdzīgiem pasaulē, bet pārvērsties. Atjaunotamies garā. Atjaunotamies garā. Un tas, kas man vienmēr ir fascinējis, kad es esmu iedziļinājies tajā tekstā, tad tapt pasaulē līdzīgiem, tur viņš lieto tādu interesantu vārdu, kas nozīmē, kas ir lietots monētu kalšanā. Kad ir veidne, nu tādas, teiksim, stingrāka metāla veidne, kurā ieliek mīkstāku monētas sagatavi, un tad vienkārši ar lielu spēku uzsitot, tu iespied tajā monētā to veidnes attēlu. Viņš saka, tas ir tas, kas tiek tulkots kā pasaule. Tas ir tāds brutāls veids, kā cilvēki tiek štancēti. Ja? Tas varētu būt pasaules piegājiens. Vienkārši brutāli tevi ieliek pamatīgā veidnē, un tad vienkārši ar milzu spēku tevi ietekmē, iztaisa no tevis to, kas ir jāuztaisa. Ja? Vienkārši dragā štancē tādas alus zaldātības. Pāvils saka, tas nav tas veids, viņš saka, no šī izvairieties. Un tad viņš saka, pārvērtieties. Un tur viņš savukārt lieto to vārdu metamorfoze, ko mēs pazīstam pie tā, kā taureņi veidojas. Un mēs zinām, taureņa sākotnējā stadija ir kāpurs. Vai ne? Un ja tu kāpuri ieliks veidnē un mēģinās ar āmuru uztaisīt no viņa taureņa, nu diez kas tur nesanāks. Tam procesam ir jābūt no iekšienes. Tas kāpurs uztais sev apkārt kokonu, tu ļauj tam notikties šim procesam, tas ir kaut kas iekšējs, ārēji neredzams, un vienā brīdī tur izlienā ārā taurenes. Ja? To kāpuru ar āmuru un veidu pa taureni neuztaisīs. Un tas, manuprāt, ir svarīgs moments, kas būtu vērā ņemams arī pie baznīcas, pie tā, kādiem līdzekļiem vai kādām metodēm būtu jāfunkcionē šai kopībai un tam visam, kam mēs tūlīt iesim cauri. Un tas man atgādina to, ko mēs ļoti bieži esam arī sacījuši, ka draudz un baznīca ir vieta, kur cilvēks aug, kur viņam tiek palīdzēts augt un veidoties un mainīties kā tās baznīcas pamat uzdevums. Nu lūk, un lai mēs individuālie cilvēki, ar individuālo stilu, ar individuālo garu, lai mēs varētu piedzīvot to, kas tad ir Kristus gars, kas tad ir Kristus būtība. Tāpēc mēs mēģināsim saprast, kas tad piemīt, ko jau, lūk, baznīca tēvi, pirmie kristieši, kas ir tās pazīmes baznīcai, kurām ir jāpiemīt, kādiem nosacījumiem ir jāpiepildās, lai mēs varētu teikt, jā, mēs esam baznīcā, un tā ir laba vieta, kur būt, un es tur gribu būt, jo es zinu, tas ir tas pārmaiņu ceļš, kas mani ved pretī tam lielajam Dieva plānam. Ja? Un tad lūk ir šīs te četras lietas, par kurām mēs tad tagad mazliet parunāsim, un es aicinātu varbūt sākotnēji savu kolēģi Induli, Lietas, es pastāstīšu. Nu, pastāsti, jā, es pastāvēju. Jā. Nē, mēs jau iesākām par šo apustulisko aspektu, un tas, protams, ir ticības apliecībā nolikts kā tāds pēdējais, bet iespējams varbūt tieši tāpēc, ka viņš, zināmā mērā, ir kulminatīvs.
Proti, ko mēs esam daudzreiz pieminējušajās mūsu diskusijās, tā domāšanas maiņa, tā problēma jau ir tieši tajā, ka tā lidmašīnīte lido pēc savas iekšējās loģikas ar savu kaut kādu līdzinējo stilu, kā viņa to dara. Un īstenībā viņai pašai izmainīties nemaz nav tik vienkārši. Viņa var konsekventi turpināt būt tā, kas viņa ir. Tāpēc ir vajadzīgs tas grūdienis no malas. Un tas grūdienis no malas, kā mēs atceraties te daudzreiz runājām, kas ir tas, ko Kristus izdara? Viņš tātad panāk to absolūti brīnumaino lietu, ko pieminējām arī pagājušajā reizē, proti, kas ir vasarsvētku būtība, nevis padarīt mūs kā izštancētus alvas zaldātiņus, iekštā mēs būsim vienoti un iekštā mēs kļūsim par kaut ko vienu, ka mēs būsim neatšķirami, vienādi, identiski, bez individualitātes. Bet viņš panāk to, ka roka ir roka, acs ir acs un kāja ir kāja, bet pēkšņi šie nav vairs atsevišķi elementi, kas tur kaut kā savā starpā cīnās, bet tas veido vienu veselu. Un tas ir tas brīnums, ko Dievs no mums grib izdarīt. Tātad vispirms viņš izveido mūs kā atsevišķas būtnes, un pēc tam viņš mums aicina uz kopību. Un šī kopība ir nevis tajā, ka mēs pēkšņi to atšķirīgumu pazaudējam, bet ka mēs ar visu šo savu individuālo atšķirīgumu, ar visām savām individuālajām dvēselēm, saslēdzamies vienā garā. Pēkšņi nevis kā konkurenti, nevis kā baktērijas, kuras ir miljoniem, bet viņas savā starpā cīnās nepārtraukti, bet kā viena organismu šūnas, kuras ir atšķirīgas, bet pilda kaut kādas vienas funkcijas. Un tāpēc šis vārds apustulisks norāda uz to, ka baznīca ir faktiski tāds organisks process, kuram ir bijis vienmēr un ir kaut kāds ļoti konkrēts sākums. Un mēs par kristīgo baznīcu varam runāt tikai tik tālu, cik mēs sakam, tas, kas šobrīd ar mums notiek, ir tas pats, ko toreiz Kristus iesāka un kas ir tas viņa vēstījums. Un ko piedzīvoja pirmie apustuļi. Jā. Un apustuļi savukārt ir cilvēki, kuri piedzīvoja augšām celtā Kristus pieredzi. Tie nav tikai cilvēki, kuri Jēzu būtu bijuši redzējuši kaut kur, kur viņš staigāja pa Galileju vai kaut kur citur, bet tie ir cilvēki, kas īpašā veidā piedzīvoja viņu, kā mēs to pagājušā reizē runājām, kā augšām celto pestītāju, vai kurā reizē mēs runājam par to. Proti, šie cilvēki pieredzēja to, kas ir tā pabeigtā Jēzus augšām celtā pestītāja gars, un šis gars kļuva par to, kas viņus konsolidēja, saliedēja, un no šī gara, un no šī gara tad arī aizgāja tas viss pārējais. Un ja mēs esam šobrīd kā viena kopiena vai draudze, vai kas, kā vienal, kā mēs to sevi sauktu, ja mēs esam šajā garā, ja mēs esam saistīti ar šo apustuļu garu, tad mēs esam kristīgi baznīca. Un, protams, ka jūs jau zināt daudz no tā, ka faktiski, Kristīgajai baznīcai ir bijis vienmēr ļoti svarīgi uzsvērt to arī tīri fizisko, varētu pat teikt, kontinuitāti. Nu, tādā nozīmē, ko simbolizē, piemēram, teiksim, nepārtrauktā ķēde, kur viens Kristus māceklis ir iesvētījis, ja tā drīkst teikt, vai nodevis to mācību nākamajam, viens tur bīskaps iesvēti nākamos bīskaps, ja šī te apakstiliskā sukcesija. Tā ideja ir tajā, ka mēs nerunājam par kaut ko, kas ir izveidojies tagad, vai ko mēs veidojam patvaļīgā veidā, bet tā ir tā sēkla, ko Kristus iesēja, kas turpina augt. Un kā mēs viņu varam atšķiet, es nezinu, vai tu vēl kaut ko gribi piebilst pie apostoliska. Ne, es tikai gribu sacīt, ka tas apostoliskums, lūk, vienā gadījumā var izpausties, kā jau pieminētā apostoliskā sukcesija, kur ir svarīgi, uzliekot rokas, iesvētīt bīskapus, mācītājus, priesterus no paudzes paudzē tā, ka tam to var izsekot te burtiski līdz apustulim Pēterim. Bet otrs aspekts, un to savukārt uzsver reformācija, ir šis mācības aspekts, ka tas apustuliskums ir netik daudz tajā fiziskajā kontinuitātē, tajā fiziskajā pieskārienā, ja tā var teikt, bet tajā ideju nodošanā tālāk, ka tā mācība, tās idejas maksimāli autentiskā veidā tiek nodotas no paaudzes paaudzē. Un es sacītu, ka tur ir atkal visi trīs.
miesa, dvēseli, gars, kas bija trīsvienības aspekts, kas ir arī mūsu individuālais aspekts, kas ir arī baznīcas aspekts. Jā, tur ir tiešā turpinātība, tur ir tā pati loģika vai mācība, bet tur ir arī tas gars, tur ir arī tā dinamika, tā izpausme. Arī tā ir jābūt tai pašai, ja tā drīkst teikt, ja? Jo mācība vien vai nevar tikt arī ļoti dažādi saprast. Nu, lūk, un ja mēs jautājam, kas tas ir, tad ļoti palīdzoši ir tas otrais vārds no apakšas, ja tā drīkst teikt, katoliski. Respektīvi, ja mēs gribam saprast, kas tad ir apustuliskuma būtība vai saturs. Kas ir tas, kas saturs? Tiek nodots? Jā, kas ir apustuliskuma saturs? Jā? Jā, nu, teiksim, jā, nu, kas ir tas patnes saturs? Bet, nu, jā. Pie tā apustuliskuma ir tā nepārtrauktība, ko tu jau minēji, bet ka tā ticība ir, ka proti mēs piederam kaut kādai kopienai, kas atrodas nepārtrauktībā ar Jēzu, ar augšām celto Kristu. Viņa nav nekad pārtrūkusi, kaut kur pazudusi, pēc tam atkal no jauna rekonstruēta. Eksistē šī nepārtrauktība. Kādreiz varbūt viņa ir palikusi uz ļoti trausu pavadienu, varbūt tikai kaut kādā tehniskā kādreiz pat nozīmē, bet tik un tā nepārtrauktība ir turpinājusies. Nu, ne jau pa velti Pāvils saka, ka draudze ir Kristus miesa. Mm. Jā, ka tas faktiski ir, es sacītu ne tikai, ka viņa miesa, tur ir arī tas viņa gars, tur ir arī tā viņa vārds saglabājies, tas, kas viņš pats ir. Nu jā, un tad tas vārds katolisks, kas katholēn nozīmē, holos nozīmē viss aptverošs, un ka tā tas nozīmē, nu, caur to, uz to vērsts. Un tas ir īstenībā grūti tulkojams vārds, un, protams, mūsu Romas katoļu baznīcas pārstāvjiem ļoti patīk, varbūt vārds katoļu baznīca, Romas katoļu baznīca, kas ir nācis no šī vārda. Bet tas vārds katholēn nozīmē, nu kā jau latvieši mēģināja to atspoguļot vispārēja, bet tas var izklausīties, nu tāda vispārīga, nu tādā nozīmē, ka nekonkrēta. Bet nē, katolisks nozīmē kaut kas tāds, kas attiecas uz visiem. Kas attiecas uz visiem. Kas domāts visiem. Kas ir domāts visiem. Kas ir pieejams visiem. Kas ir visur pieejams visiem. Visos laikos, visās vietās, visās tautās, visos dzimumos, visos vecumos. Tas ir kaut kas tāds, kas nav, piemēram, jūdiem vai latviešiem, vīriešiem vai jauniem cilvēkiem vai pusmūžu cilvēkiem vai slimiem vai veseliem. Tas ir kaut kas, kas attiecas uz visiem. Tātad baznīca ir viena kopiena, kura pieder visiem, kurā var ienākt jebkurš, kas ir pilnībā iekļaujoša. Nav nekādu kritēriju, kas pateiktu, šie vai šie nevar baznīcā būt. Pie tā mēs vēl nonāksim, es domāju, diskutējot par to vienumu. Mm-hmm. Ja? Bet šajā gadījumā apustuliska baznīca ir tā, kas attiecas uz visiem, kuras saturs attiecas uz visiem, kuras saturs tiek domāts visi, ir domāts visiem, respektīvi, ja piemēram kāds teiktu, nu šī ir, nu ka tas apustuliskums izpaužās, ka tā ir latviešu baznīca, ja? Katolisks. Kad teiksim, nē, ka apustuliskums, tas ir... Tad šis vārds to koriģēt, jā. Jā, tad mēs teiktu pa. Nē. Apustuliski ir katolisks. Tā ir vispārēja, universāla, visus cilvēkus iekļaujoša, uz visiem attiecās. Un universāla arī tādā nozīmē, ka ja tu esi cilvēks, neatkarīgi vairs no vispārējā, kas tevi raksturo, bet ja tu esi cilvēks, tad tu vari piedzīvot šo. Katolisks ir visaptverošs arī tādā nozīmē, ka tas potenciāls ir ikvienā cilvēkā. Neatkarīgi no visām pārējām tavām īpašībām un kvalitātēm un iezīmēm. Es vēl piebilstu, lai mēs saprastu šo vārdu katolisks, mums jāredz viņas pretstats. Un tas pretstats būtu tas, ko mēs saucam par sektu. Un kas ir sekta? Sekta nozīmē no vārda sektors, viņa nāk. Tas nozīmē, ka no tā apļa, no tā pilnā apļa, tiek izgriezts viens gabals laukā un tiek sacīts, tas ir svarīgāks par citiem, tas ir pareizāks par citiem, tie citi nē, tas neattiecās uz citiem. Un tanī brīdī mēs sašaurinam
to piedāvājumu, to, ka tā ir kustība, tas ir gars, kura intence ir pilnīgi visus iekļaut tajā dievišķajā dejā perihorezē, kur Dievs veido tajā vienā plūsmā. Un tiklīdz es pasaku, nē, tas nav domāts visiem, vai, teiksim, mēs esam kaut kādi tādi, kuriem teiksim, tas ir kaut kas, nu nezinu, mēs esam pareizāki par citiem, tādā nozīmē, ka cits nevar mums pievienoties, kamēr, lūk, viņš tur, nezinu, neatbilst kaut kādiem visiem mūsu kritērijiem un standartiem, mēs visticamāk veidojam šādu te iešaurinātu organizāciju. Un man jāsaka tā, bez jebkādas tādas kritikas, bet tomēr tajā pašā laikā tādā nozīmē, piemēram, nu, jēdziens Romas katoļu baznīca ir bišķītiņi interesants. Tādā ziņā, ka tas ir, nu, es saprotu to domu. Tā doma ir tāda, ka ir tā viena baznīca, kura iekļauj visus, vai ne? Bet tiklīdz mēs viņu noidentificējam ar vienu konkrētu punktu, mēs faktiski esam uz tādas slidenas soļa, kur mēs jau sākam sacīt, nu, jā, mūsu organizācija ir labāka par citām organizācijām. Tas nav tas, kas ir gribēts ar šo vārdu pateikt. Te ir gribēts pateikt, ka mēs šeit runājam par kaut ko, ko Kristus nodibināja, un kas attiecas uz pilnīgi visiem cilvēkiem, un kā priekšā mēs visi esam aicināti, lūk, doties šajā ceļā. Un ja mēs sakam, ka baznīca ir katoliska, tas nozīmē, ka visos baznīcas punktos, draudzēs, vietās, viņi ir visur vien tā pati baznīca. Tā patiesība ir viena, un viņa tiek izpausta visur vienlīdz paties. Viņi visur ir pieejami vien tā pati. Tā pati. Jā, nav tā, ka tur ir kaut kāda segmenta, kur tur tā patiesība ir mazāka un cita, kur ir vairāk, bet tā ir tā, ja mēs tam ticam, tad mēs sakam, mēs pieņemam patiesībā, mēs tā kā akceptējam, ka baznīca visur ir baznīca. Jā. Un no šāda viedokļa jūs jau jūtat, ka tas principā ir jautājums par to, vai mēs tā domājam, vai mēs tādi esam, un vai mēs redzam paši savu baznīcu, savu kopienu, kā tādu, kura īstenībā attiecās uz visiem un ir pieejama visiem. Vai mēs viņu tiešām tādā veidā izjūtam un saprotam, proti atceraties, ko mēs runājam pāris reizes iepriekš, ka tas Kristus aicinājums un gars ir veidot tādu, vēlreiz atkārtošu cilvēku kopienu, kuri ir gatavi, spējīgi, griboši vismaz mēģināt izveidot kopību, kas attiec uz visiem. Tātad, respektīvi, viņas vienīgais kritērijs ir tieši šis jautājums. Proti, vai mēs šeit veidojam kārtējo frakciju, lai cīnītos ar citām frakcijām, lai savas intereses bīdītu uz citu rēķinu, jeb mēs piedaram tai kopienai, kuras būtība, apustuliskā būtība, ir tā, ka tā ir iekļaujoša. Tavs slavenais trīstūrītis, vai ne? Vai... Jā, trīstūrīti visiem atcerās, bet es... Es šai gadījumā varbūt sazīmēšu, tie ir cilvēki, kas šie te visi. Tā ir visa cilvēce, visi astoņi, nu jau laikam miljardi pasaulē dzīvojošie cilvēki. Ir simboliskā veidā šeit satilpināti. Tad tas, kā Dievs skatās uz mums, kā Kristus, raugās uz pasauli, uz cilvēkiem. Un kā ar kādu izjūtu viņš raugās uz cilvēkiem, ir absolūti visus cilvēkus iekļaujoši. Respektīvi, Dievs mīl absolūti visus. Viņam ir svarīgi absolūti visi. Tas ir tas, kā Dievs raugās uz cilvēci. Tas ir arī mērķis, uz ko īstenībā un tas ir mērķis, uz darbotos kā. Jā, uz ko viņš grib, lai mēs kā indivīdi tiecamies iemantot tādu pašu skatu kā Dievs, kur Jēzus saka, topiet kā debes tēvu bērni. Ja? Un tad ir tas, ko kolēģis runā par to sektantisko momentu, kur, nu, labi, bet rekur, te būs tas īstais sektors. Ja? Lūk, te būs tie cilvēku, uz kuriem attiecās,
Dieva mīlestība, piedošana un visas pārējās lietas. Un tie esam mēs, mūsu īstā baznīca, mūsu īstā kopiena, mūsu šādu un tādu. Un tad, nu tiek izdomātas visi sādas pazīmes, lai tikai mēs varētu šeit to robežu arī novilkt. Ja? Jo, ja man ir tagad jāizdomā, kāpēc tieši mēs esam tie pareizie, tad tas, protams, varbūt prasīs kaut kādu laiku, bet es izdomāšu, kāpēc tieši mēs esam labākie. Ja? Es atradīšu tās kopīgās pazīmes, lai pateiktu, ka mēs esam tie labākie un tie pārējie, diemžēl nē. Ja? Viņi var pievienoties. Viņi var, protams, mums viņi laipni aicināšu mums pievienoties, bet principā te ir tās kaut kādas pazīmes. Bet tas, kā Dievs raugās, tas viņš raugās absolūti visapkaroši visu pasauli kā viena kopiena. Un tad kāda cita varētu būt kaut kāds cits sektors? Jā, un tad nāk lūk cita baznīca, kuri saka, ko jūs? Ne, re, kur ir tas īstais sektors? Te ir tas īstais sektors. Ja? Mēs esam tā apustuliskā īstā lieta. Ja? Un tad mēs cīnāmies vai tos, kas ir ārpus te mūsu sektoriem, dabūt pie sevis? Jā, un tad šitas te nabadziņš, viņš ir jādabū vai nu šeit iekšā, vai viņš mēģināts tiek aizdabūt uz šeien, un tad tās evanģelizācijas notiek un visādas citādas lietas tur notiek. Nu jā, un tas nozīmē, ka vēlreiz, ka faktiski stāsts ir par to, ka tā katoliskā baznīca, viņai ir šī viena, vēlreiz, kā mēs vienreiz jau baigi daudz runājām īstenībā par šo lietu, un es nezinu, vai jūs atceraties, vai mēs to jūtam vēlreiz. Viņai ir šī viena nosacīti atšķirošā pazīme, un tā ir tā, ka mēs veidojam kopienu visiem. Un ja kāds saka, ne visiem, tad te viņš atrod ārpus šīs katoliskās domāšanas. Šīs te domāšanas, ka cilvēks ir cilvēks. Cilvēki var paši vēl nesaprast, viņi var nejust, ka viņi ir daļa no šīs cilvēks. Viņi var nesaprast, ka viņi ir Dieva bērni, respektīvi viņi var neredzēt to pasauli tik viengabalaini, kā Dievs viņu redz. Bet mēs vismaz, mums ir tā intence, ka mēs gribam tā iemācīties, viens par to tu domā. Ja mēs pasakam, ka teiksim, tas... Tā pazīme, pēc kuras mēs esam kopā, ir, ka mēs esam mazāk grēcīgi tādā nozīmē, ka, teiksim, esam tādi pareizi cilvēki. Ir kaut kādi grēcinieki, kas tur, teiksim, laupa un nemāk tur uzvesties un tā tālāk. Mēs esam tie pareizie cilvēki. Un mēs aicinām jūs pievienoties pareizo cilvēku kopiemēni. Mēs aicinām jūs kļūt par tādiem morāli pareiziem cilvēkiem, kādiem jums ir jābūt un tā tālāk. Ja tas ir tas, tad mēs esam vienkārši viena struktūra starp citām struktūrām. Vieni teiks, svarīgi ir nezakt, citi sacīs, svarīgi ir vēl kaut kas darīt, un tā mēs veidojam dažādas cilvēku kopības, bet nav tas centrālais uzstādījums, ka šeit vienīgais kritērijs īstenībā ir tas, vai tu gribi mācīties, mīlēt visus, nevis daļu, bet visus. Tas ir tas jautājums. Un atcerieties, mēs daudzreiz runājam. Tad, kad cilvēks sastopās ar šādu piedāvājumu, un atšķiriet, lūdzu vēlreiz atšķiriet, nav runa par to, ka es spēju mīlēt visus tehniski šobrīd jau. Ne par to es stāsts. Jautājums ir, vai es piekristu, ka tas ir tas mērķis. Vai es saprotu, ka arī tas man nesaprotamais citas nācijas, citas ādas krāsas, citas domāšanas cilvēks ir cilvēks. Es viņu šobrīd nesaprotu, es viņam īsti nevaru piekrist, varbūt daudz kam, ko viņš dar. Man viņš riebjās vienkārši. Man viņš, nu jums riebjās un tā tālāk, un lai kā tas arī nebūtu, man ir grūti ar viņu. Bet man ir pārņēmis Kristus gars, un Kristus gars saka tā. Ka patiesībā noās šķirstu, tagad pārlikšu pēkšņi, bet tomēr noās šķirstu pamata pazīme tā, ka tas ir veidojums, kurā ir vieta visām sugām, visiem, kas uz zemes dzīvo. Respektīvi, izglābties mēs kā cilvēce varam tikai tad, ja mēs paņemam visus līdzi. Tas ir tas, par ko ir stāsts. Kamēr kaut viens paliks ārpusē, tā būs nepārtraukta turbulence, nepārtrauktas briesmas. Tu saprot ideju? Un,
Jā, jā. Un līdz ar to tas tā ir tā vienīgā pazīme, kas faktiski padara mūs par to, kas mēs esam, respektīvi šī atvērtība. Katoliskuma pretenzija vai katoliskuma ambīcija ir, ka mēs gribam un mācāmies pieņemt tik vienu. Jā. Respektīvi tāpat kā noāšķirstā. Tur iekšā reāli ieiet tikai tie, kuri ir spējīgi pieņemt viens otru. Nu jā, ja tu skaties uz to šķirstu, skaties, tur ir žirafs, paklausieties, ja tur ir žirafs, kāds man sakars ar žirafēm? Man viņas vienmēr ir riebušās, un es tur iekšā neiešu. Ja? Bet šķirsts sāk pildīt savu funkciju tikai tad, kad tur ir sagājuši visi šķīsti, nešķīsti dzīvnieki, tēviņi, mātītes, precīzi viss tas pats tiek aprakstīts, kas par ko ir stāsts. Tātad atcerēsimies lūdzu, ka noas šķirsts ir pati inkluzīvākā struktūra, nevis pārtie ekskluzīvākā. Un tas ir viens no pārpratumiem, ar ko atkal baznīca bieži vien slimo. Viņa liekas, mēs esam kaut kādi super pareizie. Tā ir mūsu pazīme. Mēs esam super pareizie. Un tad visi pārējie skatās un saka, tiešām, a kā jums tur ar tiem skandāliem, kā jums tur ar tām visām pārējām lietām? Un tad mēs sakam, nu. Bet principā tas ir pārpratums, jo baznīcas pazīme ir, ka mēs šeit dažādi, dažādās grēcīguma stadijās esoši cilvēki, esam sapulcināti tāpēc, ka ir kāds, kas mūs visus ir mīlējis. Un šī viņa mīlestība ir tā, kas mūs vieno, un tā grib, lai mēs viņu ieraugam. Tātad atšķirsim mūsu spēju mīlēt, no tā, ka mēs sakam, nevajag mīlēt visus. Mēs atsakamies. Mēs atsakamies mīlēt. Atceries to tavu piemēru, ka vārti ir vaļā, bet mēs neiem iekšā. Vēl vairāk, tu nu pat pats pateici, ka mēs esam šeit tāpēc, ka kāds mūs ir mīlējis. Ne tāpēc, ka pat mēs mīlam viens otru, bet tāpēc, ka kāds mūs ir mīlējis. Tieši tā. Tā kā noāšķirstā. Ne tāpēc, ka vilks mīl sivērnu, teiksim, ja, un sivērns mīl vilku, bet tāpēc, ka Noā dod patvērumu viņiem abiem. Un tas Dievs ir veids, sapulcē, jā, un tas ir veids, kā viņi var izglābties. Ja? Jā, jā. Viņš rada nosacījumus, telpu, iespēju, kur tie pretrunīgi, atšķirīgie var satikties un ieiet iekšā, nevis aizbēgt katrs uz savu pusi. Un tas ir tas stāsts par to, ka īstenībā jānāk mēs vārds. Un tas ir īstenībā tas, ko nozīmē šis vārds svēta baznīca. Bezgrēcīga, nē. Parasti, kad mēs izdzirdam vārdu svēts, mēs ar to domājam morāli nevainojams. Bet vārda svēts pamatnozīme ir nošķirts. Nodalīts. Sakrāls ir tas, kas ir nošķirts no profānā, no ikdienišķā. Iesvētīts ir tas, kas ir nošķirts. Svēts ir tas, kas ir nošķirts kaut kādam konkrētam, specifiskam uzdevumam, kas nav ikdiena. Ja? Un tad šai gadījumā tas vārds svētums labi sasaucās ar to vārdu eklēsija, ārā aicinātie. Tātad tie cilvēki, kas ir nevis morāli nevainojami, bet kas ir sadzirdējuši šo aicinājumu, iziet laukā no tās iepriekšējās domāšanas. Jā, tās sašķeļošās, tās savstarpēji nepieņemošās, un agresīvās, konceptuāli, jā, konceptuāli nepieņemošās. Jā. Un tāpēc tas vārds svēts ir, ka viņa tiešām ir atšķirīga, un viņai tādai ir jābūt. Respektīvi, pavisam nopietni, tas nav vienkārši nonākt līdz sajūtai, domāšanai, funkcionēšanai, kurā tu saki, tas, ka mēs esam naidā viens ar otru problēmu. Nevis tas ir kaut kas, kur mums tās sienas ir vēl stingrākas jāuzceļ, lai mēs tad noturētos. Bet, ka principā, nē, vienīgais veids, kā mēs varam tikt uz priekšu, ir kā reizi, nu, teiksim, saprotot, kā mēs varam tās robežas pārspēt. Un tā ir tā pazīme, pēc kuras mēs varam pateikt, vai tā baznīca ir katoliska,
respektīvi vai viņi ir apustuliski, respektīvi vai viņi vēl ar vienu ir tā kopiena, ko Kristus sāka veidot un ko vasaras svētku notikums demonstrē. Vai viņas gars, šīs kopienas gars, atšķirās no pasaules gara? Tieši tā. Un lietojot to pašu noašķirsta metaforu, un ja mēs atceramies to vienu no interpretācijām, ka runa ir ārpusē nevis par ūdens plūdiem, bet par vardarbības plūdiem, kur cilvēki viens otram rīkls grauž pušu, tad atšķirīgums no ašķirsta atšķirīgums, no ašķirsta svētums ir tajā, ka tur iekšpusē esošie sadzīvo viens ar otru. Tur tas vilks ar to sivēnu, mēs vēl tagad nesaprotam kā, jā. Bet nodzīvo 40 dienas. Vai cik tur to jo laiku? Jo nograuzuši žirafu galvien, teiksim. Nu, jā, nu, tur es tiešām detaļas nezināju. Kaspars labāks. Jā, viņš zinās labāk. Bet tas ir tas stāsts, saprotat, ka principā ideja ir tāda, ka cilvēks ar cilvēku var sadzīvot kopā. Lai tas notiktu, mums nav jākļūst par kaut kādiem tur vienādi funkcionējušiem cilvēkiem, bet ir jātiek atbrīvotiem mums no dažiem tādiem ļoti raksturīgiem stiliem, kā mēs domājam, kā mēs funkcionējam. Un šādā nozīmē baznīcai būtu jābūt svētai vietai, kur jebkurš var atnākt un jebkurš var sajusties, ka lai kāda man ir atskrās, lai kāds man ir šobrīd, vai ne, mana, diemžēl, pagātne, kāda nu viņa ir bijusi. Te ir viena vieta, kur pulcējas cilvēki, nevis pēc kaut kādas ārējas pazīmes tajā sektorā, bet pēc tā viena principa. Ka es pats esmu pieņemts un Dievu mīlēts, un es zinu, ka tā mīlestība attiecas arī uz tevi. Un šeit nu mēs esam, un mums varbūt sākumā pilnīgi nav nejausmas, kā mēs varam sadzīvot kopā, bet par cik mūs ir radījis viens un tas pats Dievs, par cik tas pats Dievs mūs abus ir mīlējis un mūsu dēļ atdevis savu dzīvību, un mēs to apzināmies, tad mūs vieno šī vēlēšanās, atrast šos tiltus, un tas ir tas, un tā ir vienīgā pazīme, jā. Faktiski, tā ir vienīgā atšķirība. Tā arī iezīmē to svētumu. Proti, tieši tā kā tu teici, es esmu mīlēts un pieņemts no Dieva, un tas attiecās arī uz tevi, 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 un uz visiem. Ja? Un tas svētums arī nav tāds statisks, jo baznīca vienmēr ir kopiena, kur ir cilvēki, kuriem tas mīlestības, tā praksa ir, viņiem vairāk izdodās, citiem mazāk ir izdodās, citiem citi ir vairāk praktizējušies, citi mazāk, un līdz ar to tas svētums arī tāds transformējošs. Tā ir tāda viena kopiena, kur mēs maināmies, kur mēs tuvojamies tam Kristus garam, kur mēs katrs esam varbūt dažādos attālumos no šī te gara centra. Bet tas nav tāds, kur viss ir vienā. Nu jā, nu es tikai gribēju atgādināt, ka lūk, piemēram, cilvēks X, viņš piepieši saprot, es esmu Dievu mīlēts, es esmu pieņemts, un tieši kā pat tik viens cilvēks šajā pasaulē. Pie tam, es višķi vēl drošības labad, lai mums ir pilnīgi skaidrs, viņš var sākumā nejusties arī pats Dievu mīlēts, respektīvi vienkārši justies starp vilkiem. Cilvēks cilvēkam vilks. Nu, tas ir sākotnējais stāvoklis. Tad viņš var nonākt sektorā, kas saka, ja tev būs apgraizīta priekšāda un ja tu būs attiecīgi ģenētiski būvēts, tad Dievs tevi mīl. Pārējos mēs nezinām. Un viņš var sajusties, ka mani mīl, bet vēl ar vienu nesaprast. Jā. Ka mani mīl nevis tāpēc, ka man ir speciāls ģenētiskais kauts, bet tāpēc, ka Dievs mīl cilvēkus un savus radījumus. Tas, ko tu stāsti, to var attēlot sākotnēji šādi. Proti, ir vienkārši savstarpēji nesaistīti individi, kuri vienkārši visi konkurē viens ar otru, visi cīnās viens ar otru, tur katrs kaut kā mēģina izdzīvot un tam līdzīgi. Un tad pēkšņi parādās, kā tu saki, viens sektoriņš, kurš saka, lūk, ja tu esi tāds un tāds un tāds, tad tu esi mūsējais, un mūsējos Dievs mīl. Un mēs tos citus tad tur nospiedīsim. Jā, un tad ar tiem mēs tur visiem karojam. Jā, precīzi. Un tad parādās tur vēl kaut kādi, kas saka, ko jūs mīl, kādas muļķības, ja? Mēs esam nu pat svaigi uzzinājuši, ka mūs Dievs mīl. Ja? Šitos. Mm-hmm.
Nu, lūk, un tas, par ko iet runa, ir, ka šai svētajai, proti katoliskajai, proti apustuliskajai domāšanai pieder un dzīvei un garam un dvēselei un miesai, pieder tie cilvēki, kas ir sapratuši, vēlreiz atkārtoši, ka izredzētība, tādā nozīmē, ka Dieva mīlestības pieredze man ir dota nevis tāpēc, ka es esmu pārāks par citiem, bet tāpēc, ka viņa īstenībā ir dota visiem. Un man ir jāsaņem no Dieva, un es esmu pateicīgs par to, ko es esmu saņēmis no Dieva, bet ja es gribu tajā konsekventi dzīvot, tad es arī mācos saprast, ka tā mīlestība attiecas arī uz citiem, jo tas Dievs liek, tas Dievs. Dievs liek spīdēt savai saulē ne tikai par mani, bet arī par citiem. Un, lūk, mēs nonākam, varētu sacīt, pie jēdziena viena baznīca. Jo, proti, ideālā nozīmē patiešām tai kopienai būtu jābūt vienotai. Jo, ja tā ja nav viena baznīca, tad viņa ir divas, tad viņas nu, tā kā, piemēram, otru. Tā kā, piemēram, šeit. Ja? Tiklīdz kā ir viena kopiena pret otru kopienu, viss tā vairs nav viena. Tās ir savstarpēji izslēdzošas, savstarpēji apkarojošas, tā vairs nav viena kopiena. Visus iekļaujošu var būt tikai viena, beigu beigās. Tas ir ideāli. Jā. Jā, respektīvi, tiklīdz pazīme ir kaut kas cits nekā šī tiekšanās uz absolūto vienotību Kristu un Dievā. Tā uzreiz pastāv iespēja, ka mēs sekundāras kaut kādas lietas noliekam tik centrā, ka mēs sakam, jā, nu Dievs jau tev principā mīl, bet par cik tu nezini noskaitīt ticības apliecības trešo artikulu un nezini, kas ir rakstīts konkordijas grāmatā, tad, nu, piedošana, atvainošana, tu neesi nekāds kristietis. Vai ja tu, piemēram, tur vakarēdienu saproti savādāk nekā mēs, nu piedod, tu esi ārpusē, vai ne? Jo tā pazīme, pēc kā mēs pazīstam baznīcu, ir, ka viņa ir pareizi. Un tā ir viena domāšana. Bet lai cik mēs būtu, nu, tādā ziņā pat varbūt elastīgi savā teoloģijā, ja tas būs tas uzstādījums, mēs vienalga būsim sekta. Ļoti varbūt liela, varbūt tāda sekta, kas pulcējas arhitektūras pieminekļos pret tā sektām, kas pulcējas citās vietās. Ja? Bet tā ir vienīgā starpība. Bet tā patiesa inkluzīvā lieta ir tā, ka baznīca ir viena. Un te mums ir jāsaprot tas, ko Linnēs teica. Viņa ir viena principiāli. Viņa ir viena ne tādā, es šeit sacītu, ka teoloģijā ļoti veiksmīgi vienmēr tikusi nošķirta redzamā baznīca no neredzamās baznīcas. Un ko ar šo gribētu sacīt? Respektīvi, ideja tāda, mēs šeit šajā brīdī nerunājam par Romas katoļu baznīcu, iepratī Luterāņu baznīcai, iepratī Baptistu baznīcai, iepratī tamlīdzīgām, lai tās ir redzamās institūcijas. Bet šeit mēs runājam par to principu, ka Dievs lēnām veido šo pasauli par vienu kopību. Un viņa ir viena tāpēc, ka viņa ir viena. Nu, respektīvi, tāpēc, ka tā ir struktūra, kas ir domāta visiem. Un šāda struktūra, pēc definīcijas, ir viena vienīga, jo viņa ietver visu. Šī struktūra ir viena vienīga. Jā. Tā ir viena kopība, kādu Dievs viņu uzlūk. Respektīvi, apli, kas ietver, vai summu, kas ietver visus punktus, ir tikai viena summa. Tie ir 8 miljardi. Ir viena summa, kas ietver visus. Tiklīdz mēs ņemam daļu, tā summas var būt daudzas un daļas. Jā, te ir 4 miljardi, te ir 2 miljardi un tur kaut kādi. Bet visaptaroši ir viens. Jā, lūk. Bet no, šiem, no šīs vienas kopības, kā Dievs viņu uzlūko, ne visi cilvēki to ir sapratuši. Ne visi cilvēki to ir aptvēruši. Lūk, varbūt šim cilvēkam, jo tas ir apustuls Pēters, viņam pēkšņi pielica, ka mēs visi esam viens. Te pēkšņi ir apustuls Jānis, kuram pēkšņi pielec, ka mēs visi taču esam viens. Kaut vai viņi būtu divi vienīgie cilvēki pasaulē, viņi veidotu tajā brīdī neredzamo baznīcu. To vienu kopienu, to vienu kas kopienu. Pamazām aptver visu. Un tad pēkšņi ir vēl viens cilvēks, kas saprot un kuram pielec. Un te ir vēl viens cilvēks, kuram pielec.
Un ir cilvēki, kuriem joprojām netielīdz. Tā tas, diemžēl, ir. Bet Dievs uz visiem skatās ar savu labvēlību un savu mīlestību. Te ir pēkšņi vēl viens problēma, kā mēs to secinājām jau iepriekšējā zīmējumā, ir tāda, ka Pēteris un Jānis kaut kādu iemeslu dēļ izdomā uzorganizēt savu baznīcu. Ja? Nu, ja viņi saprot, tad viņi... Nu, ja viņi saprot, tad viņi neorganizēs viņu, jā, bet, diemžēl, nu, tad varbūt tas pat nebija pareizi, varbūt pat tā. Tur ir viens vēl iztrūkstošais solis, proti, respektīvi, tas trakums ir tajā, ka es varu būt formāli kristietis, teikt, es piekrītu šai idejai, bet viņu zināmā mērā nesaprast, pārprast. Jā, respektīvi, izveidot baznīcu, izveidot sektoru, izveidot sektu, bet būt cilvēkam, kuram tā arī nav pielicis. Mm-hmm. Un pie tam ne tādā ļaunprātīgā nozīmē, vai ne? Es varu tiešām daudz ko nesaprast, pārprast, vai ne? Un, man ļoti ienāca nu pat prātā piemērs no apstuļu darbu grāmatas, ja, kur tur ir, piemēram, tāds viens mags, tāds burvis gandrīz, vai ne? Sīmans, jā, un viņš skatās, kā tur apustuļi dara kaut kāds brīnums, vai ne? Un viņš saka, nu, viņš grib samaksāt naudiņu, jā, garu, dodiet jā. Man to garu, vai ne? Respektīvi, cilvēks var piederēt, jūs saprotat, kas ir tā problēma? Inkluzīvā kopiena saka, nāciet visi. Nu, tad arī visi sanāk. Bet, ja visi sanāk, tas vēl nenozīmē, ka viņi saprot, ka uz pielās, ko viņi īstenībā ir sanākuši. Pielās, Un līdz ar to var gadīties tā, un tā arī ir gadījies, diemžēl, vai par laimi, nezinu, bet fakts ir tāds, ka vēstures gaitā, bija īpaši pēc tam, kad Konstantīns lielais pieņēma ticību vai ne, un paziņoja pēkšņi, ka vienīgā oficiālā reliģija vispār impērijā var būt kristietība, pēkšņi kristieši ir cilvēki, nevis tie, kas ir piedzīvojuši šo transformāciju un gatavi lauvām tur, kā saka, rīklē līst, lai šo ticību apliecinātu, bet tur pieder visi. Nu, tādā nozīmē, nu, vai ne, arī tie, kas nesaprot lietas būtību. Un tad parādās problēma, jo lielā kopiena ir viena, tie ir tie cilvēki, kas ir sapratuši, ka Dievs mīl katru cilvēku. Un tā ir tā neredzamā baznīca, bet redzamajai baznīcai, Pieder ne tikai tie cilvēki, kuri tiešām ir piedzīvojuši to transformatīvo procesu, bet tie, kam vienkārši vajadzēja salālāties, tie, kam vienkārši vajadzēja bērnu nokristīt, jo vecmāmiņa tā to gribēja, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Un rezultāts ir tāds, ka kopienā var parādīties cilvēki, kuri par sevi domā, pagaidiet, es esmu kristietis jau 10 gadus. Normāli, es ienīstu visus, teiksim, kas nav kristieši jau 10 gadus. Nu, ko jūs gribat no manis? Un pēkšņi viņš saka, a, kāpēc tu neienīsti, kā tu vari neienīst kristietības ienaidniekus? Un viņi sāk tos Pēteri, Jāni un vēl kaut ko, sāk ar viņiem konfliktēt. Nebūsim lūdzu tik piekāpīgi, tik, nezinu, liberāli vai sazin kādi. Mums taču ir jāsaprot, ka mēs esam baznīca un mēs neesam kaut kādi tur vai nekas, kam viss ir vienlīdz... Vērtība. Nu, tas, ko tu apraksti, ir, lūk, attēlots šajā te segmentā. Ja? Proti ir viens vai divi cilvēki, nu, simboliski, kuriem kaut kas ir pielecis, kuri saprot lietas būtību. Uztais mielastu sapulcinu. Jā, bet vēsturiski iemesli dēļ ir kaut kādas entās citas pazīmes, pēc kurām šie cilvēki ir sapulcējušies, izveidojies ir sektors. Organizācija. Un tagad tur ir sanākuši visādi cilvēki, kuriem, diemžēl, nav pielicis. Un viņi vienā brīdī saka, klau, tas, ko jūs tur stāstat, tas viss ir nepareizi. Īstā lieta tomēr ir šeit. Ja? Lūk ir tā īstā kristietība. Un jūs tur varat staigāt ar savu izpratni. Mm-hmm. Ja? Un rezultātā var notikt, ka cilvēki, kuriem nav pielicis, tas, ka šis viss ir vienots, un ka tā ir absolūti iekļaujoša kopiena, un ka viņi ir tikai viena, un Dievam ir absolūti vienāda attieksme mīloša pret visiem. Šie cilvēki uztais vienu segmentu, no kura viņi izslēdz tos, kuriem
nu, tā lieta ir pielikusi. Jā, jā, viņi sāk stumt laukā. Nu, līdzīgi tas pats kā ar Kristu notika, vai ne? Nu, no vienas puses ir Dieva izredzētā tauta. Dievs ir atklājis savu žēlastību, mīlestību, vadījis viņus no Ēģiptes verdzības laukā, tūkstotreiz viņiem atgādinājis, ka es jūs izvedu no Ēģiptes verdzības nevis tāpēc, ka jūs bijāt lielākā, labākā, gudrākā, stiprākā tauta, bet tāpēc, ka tieši otrādi, jā, un es par jums apžēlojos, un es gribu uz jums demonstrēt to, kas attiecās uz visiem. Tāpēc neaizmirst, ka toreiz bija svešinieks, jā, un, grūti, un neatstum, pieņem svešinieks. Jā, neatstum bāreņus un svešiniekus un tā tālāk un tā joprojām. Bet atnāk Kristus un saka, nu klau, nu tad daram tā. Nu tad sēžamies pie viena galda. Nē, klausies, tu neatbilsti kritērijiem, tu neesi īstais, jā. Un tas ir tas, ko Kristus brīdināja. Nāks cilvēki, kas būs plēsīgi vilki, bet avju drānās. Respektīvi, drānas ir kristīgas, drānas ir, ka es esmu kristīgāks pa pašu Kristu, bet mana attieksme pret otru cilvēku ir atpakaļ pie paša bāziskā līmeņa vilks pret vilku. Un šis ir moments, kāpēc baznīca, teiksim, jau pirmajos gadsimtos sāka savu brendu mēģināt aizstāvēt, jo viņa tieši juta, ka tā ir zinām problēma. Tātad, respektīvi, vēlreiz, es uzorganizēju mielastu, kurš ir domāts visiem, jo Dievs mūs visus mīl, un tāpēc es viņu organizēju. Nu, sanāk visādi, un problēma ir tāda, ka varbūt pat skaitliski vairākums ir cilvēki, kas ir atnākuši tāpēc, ka nu, nav slikti piedalīties mielastā, nav slikti saņemt mīlestību sev, bet viņi nav atnākuši tāpēc, lai dotu viņu viens otram. Līdz tam vēl ir jāizaug. Un līdz ar to vairākums pat varbūt ir cilvēki, kuri domā savādā. Un tad kristietība sacīja, klau, mums ir tomēr tas svētums, tā kā bišķiņ jāiezīmē. Mums ir tā kā bišķiņ, tāksim, par viņu jāpacīnās, proti kādā nozīmē. Nav jau runa, ka mums tos cilvēks vajadzētu atstumt. Bet, ja, piemēram, kāds sāk sacīt, ka Kristus baznīca ir ekskluzīva, viņa ir tikai domāta, nezinu, tikai jūdiem vai tikai kur kādiem citiem cilvēkiem, tad apustulim Pāvilam un pārējiem ir jāizcīna zināma cīņa, lai pateiktu, nē, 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 apustuliskā baznīca ir tā baznīca, kuru Kristus dibināja un viņas vienīgā pazīme. Ir Dieva mīlestība, kas ir līdzdalīta ar visiem. Viņas pazīme nav mūsos. Viņas pazīme ir tajā visapturošajā Dieva darbībā, kas mūsos ir. Un šeit ir tas sarežģītais moments. Jūs saprotat, kāpēc arī, piemēram, jaunajā derībā ir tas tie brīži, kur tiek runāts par to, ka baznīcai vajadzētu ar tiem viltus praviešiem kaut kā tikt galā, ka viņai vajadzētu tā kā, nu, saglabāt to savu identitāti. Un mūsdienās daudziem patīk to darīt, lai to sektantisko veidu attīstītu. Bet tā oriģinālā doma bija tieši tajā, ka ja kāds sāk sacīt, ka Kristus evaņģēlijs ir, ka Dievs mīl svētos cilvēkus un ienīst grēciniekus tādā nozīmē, ka viņus tur vispār ar viņiem runāt negrib un viņus nemīl, ja tāds ir cilvēks, tad kādam no tiem apvilktajiem punktiņiem, tam Jānim vai Pēterim vai vienalga, kas tam brīdī to saprastu, būtu jākonfrontējās, varbūt vēl šajā situācijā, pirms vairākums nav viņus izbalsojis laukā, reku te ir kaut kādi pāris brāļi, tas cilvēks saka, es esmu kristietis, bet viņš reāli nepārtraukti, teiksim, izsakās nievājoši un kaut kā augstprātīgi un pazemojoši iepretī citiem. Rezultātā man ir jāiet pie tā brāļa un jārunā, un viņam jāsaka, ka tas, ko Kristus mums mācīja, nav tas. Un brālis var pateikt, tu pats neko nesaprot. Tad, ko Kristus sacīja, ja tu redzi, ka brālis grēko, tu ej ar viņu runā. Ja viņš tev neklaus, tu paņem līdzi otru, tu paņem līdzi vēl kādu. Jūs ejat runāt divatā ar viņu. Un tad tas cilvēks saka, paklausieties, jūs abi divi esat, vai visi tur esat. Neprātā. Un tad viņš saka, nu tad jau jārunā, nu ja tādīgs teikt, kā viņš to saka, tad liec to draudzes priekšā, to jautājums draudzes, visas kopienas priekšā. Lai tie cilvēki pasaka, nē, mēs esam tā kopiena, kura tā neattiecās, kura mēģina saskatīt katrā cilvēkā kaut ko. Un ja tad tas cilvēks turpina
sacīt, ka ne, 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 Dieva mīlestība neattiecās uz visiem, jūs te nesaprotat. Tad ir tas, ka viņš pats ir nodemonstrējis, ja tā drīkst teikt, ka viņš atrodas ārpus tās mistiskās vienas kopienas, kopības, kur ietver visus cilvēkus. Tas, par ko kolēģis tagad tā izteicās, es ieraudzīju nu pat tādu vienu piemēru uz galvu. Iedomāsimies, ka mēs esam cilvēki ļoti dažādi šeit, kur kādi atšķir krāsas un kādi neatšķir. Un es tagad saku, nu šī lieliskā zaļās krāsas sērkociņa kastīte ir manās rokās. Ne? Un es tagad stāstu kolēģiem. Brāl, tu kļūdies. Un kolēģi saka, brāl, tu kļūdies. Es saku, klausies, Induli, tu taču neatšķir krāsas vai? Šo loģiski taču redzēt var zaļa, skaista, liela kastīte. Un tad kolēģis saka, ne, ne, tu kļūdies, pasauksim Linaru. Un tagad viņi abi divi mani konfrontē. Un saka, klau, Kaspar, nu tā taču nav zaļas krāsas kastīte. Es saku, tā ir zaļas krāsas kastīte. Jūs neko nesaprotat vienkārši. Tad viņi ko? Viņi mani ved pie draudzes. Un es saku, nu klausieties, nu bet jūs taču visi redzat, ka šī ir zaļas krāsas kastīte. Jā. Labi, ļoti labs piemērs. Tāds saka, jā, protams, tā ir zaļas krāsas kastīte. Bet lielākā daļa saka, klau Kaspar, tā ir sarkana kastīte. Un pēkšņi šī te plašākā ekspertīze secina, ka es esmu daltonīgs. Es neatšķiru krāsas. Ja? Un tu tad izmet tevi ārā pa durvīm, vai kas ir? Nē, mani neizmet ārā, bet visa šī ekspertīze plašākā saka, Kaspar, tu kļūdies. Un tad tev tas ir jāņem vērā, ka turpmāk, kad tu skatīsies uz to kastīti, atceries, tu neredzi korekti. Tev ir problēma ar redzi. Un tad ir tā, ka vai nu es saku, ejiet jūs visi ratā, jo man ir taisnība. Tie, kas redz zaļu kastīti, ejam. Jā, kuri te redzēja to zaļo kastīti? Nāciet man līdzi. Taisam savu sekti. Zaļās kastītes, teiksim, baznīca. Jā, draudz. Lūk, tas ir par ko es stāstu. Tātad tur, kur Jēzus saka, ka tu redzi brāli grēkojam, tu runā ar viņu. Tā ir ekspertīze viens pret vienu. Bet es varu kļūdīties, varbūt. Nu, es tagad, man liekas, ka tas brālis grēko, bet es varu kļūdīties. Bet ja viņš neatlaižās, tad es eju pie draudzes vecajiem. Es eju pie nu, tiem, kas tagad reprezentē to ekspertīzi, tur vairāk jau, tur komisija jau vesela. Bet varbūt arī viņi var kļūdīties. Nu, tad beigās, ja es neatlaižos un turpinu uzstāt, ka šī ir zaļa kastīte, tad mēs saucam visu to kopienu, un tad beigās pa visiem secinam, nē, tā tomēr ir sarkā. Ja? Un es kļūdos. Es ar savu nostāju kļūdos, un es ar savu nostāju, diemžēl, neredzu un nesaprotu lietas būtību. Un mēs vienkārši konstatējam, ka es nesaprotu. Man nav pielicis. Tu neredzi sevi tajā kopienā. Jā, jā, bet tā problēma, jūs jau saprotiet, ir tas, ka ir demokrātija. Un ko darīt, ja ir nokavēts tas mirklis? Un ja vairākums cilvēku sāk redzēt zaļu to kastīti? Kā jūs zinat, ir bijuši vairāk eksperimenti. Un es esmu to kādreiz kādās predikīs stāstījis, kur ieaicina ar bērniem lielāko tieši eksperimenti. Ieaicina bērnu klasē. Tur stāv divas tādas papīra piramīdas. Viena balta, otra melna. Un tur ir sarunāts ar pārējiem bērniem, ka tad, kad šim pieaicinātam bērnam prasīs, kādā krāsā tad ir šīs te piramīdas, ka tie pārējie bērni pēc kārtas teiks, ka abas ir baltas, vai arī viena tur faktiski stāvēja. Viņa bija melna, bet viņi visi teiks, ka viņa ir balta. Un tagad pieaicina to bērnu, to vienu
Un tagad prasa tiem pārējiem, kādā krāsā piramīda? Balta, kādā krāsā piramīda? Balta, kādā krāsā balta? Un tā, ka nonāk līdz tam nabaga pieaicinātiem bērniņam, viņš ir tā apjucis, ka viņš arī saka, jā, balta. Jā, labāka balta. Balta, jā. Lai gan viņš redz, ka viņa ir melna, bet viņš saka balta, tāpēc, ka viņš ir nonācis, lūk, šo pārējo cilvēku ietekmē. Jā, un tas ir tas iemesls, kā dēļ. Kaut arī baznīca ir viena, ja mēs par to runājam tajā apustiliskajā, tajā katoliskajā, tajā svētajā nozīmē, tajā bieži neredzamajā nozīmē, tad, kas attiecās uz organizācijām, tad tur var būt visādi brīnumi, jo, kā jau teicu, laiks ir pagājis, un bieži vien tā pazīme, kāpēc mēs vēlreiz atkārtoši vispār sevi saistam ar kādu baznīcu, varbūt pavisam citi argumenti, nekā tie, kāpēc varbūt Kristus to īstenībā būvēja. Un, piemēram, man visu laiku bija jādomā par to, ka, lūk, ja tavs brālis grēko, tad ej ar viņu runā. Nu, es nezinu, man liekas, 90% mūsdienu kristiešu stāsts par to, ka droši vien brālis kaut kā dzer pa vakariem vai spēlē vai vēl kaut ko, un mans redz uzdevums ir viņu audzināt un aiziet tagad un pamācīt, un ja viņš man netic, tad es ņem Linardu līdz, un tad mēs abi divi viņu tur mācam, un ja viņš vēl nav normāls, tad mēs viņu vienkārši izmetam ārā. Jo dzērā jau nav ciešana. Nu, viņi nav cilvēki, un viņus nemīl, jā, Dievs. Nu, viņš mīl, nu jā, vai, kad atskur, nedzer. Bet jā, nedzer, jā. Nu, lūk, un tāpēc mums ir jāsaprot, ka tajā reālajā dzīvē tur var būt visādi brīnumi, jo oriģināli tas grēks ir nemīlestība. Grēks ir, ka tu negribi vairs meklēt tiltus. Tas ir grēks. Tieši tā arī apostols Jānis pirmajā vēstulē raksta, ka grēks ir nemīlestība. Jā. Ja grēks ir mīlestības trūkums. Lai nebūtu tā, ka kristieši ir tādi savstarpēji policistu kopieni. Un es, diemžēl, esmu redzējis arī tādas draudzes, no tām nāk ārā ļoti grūtas situācijas, jo cilvēki tiešām viens otru nomoc līdz nāvē. Tāpēc, ka tā ir fantastiski, brīnišķīgi iespēja visu savu agresiju izlaist laukā, ka tu ej pie tā brāļa. Un es jau neko, es jau tikai gribu tevi izglābt, ja? Bet rezultātā tu vienkārši vai ne dabū to sajūtu, ka rekā brālis dzer, bet es nedzeru un es varu viņu pamācīt, ja? Un kāds iepakstītu, kur tad ir tavs baļķis, tavā acī, vai ne, tad es pēkšņi pavisam savādāk varbūt justos. Un baznīcai vispār brīžiem patīk cīnīties ar tādām globālām lietām, tā vietā, lai redzētu, kas īstenībā notiek. Un šādā nozīmē ļūdzu atcerēsimies vēlreiz, ka tā baznīcas pazīme nevis tehniskais svētums, lai gan normālos apstākļos sajūtot Dievu mīlestību, mācoties viņu līdzdalību, tur vajadzētu tai svētrušanai arī notikt. Šādām transformācijām. Jā, bet tas ir dabisks auglis, tas ir svētā gara auglis. Nevis kaut kas, ko mēs varam nabaga cilvēku paņemt pie rīklas un teikt, kāpēc tevī nav svētā gara augļa. Viņš varētu teikt, nu pajautā svētam garam. Respektīvi tā doma ir, ka mēs nevaram viens no otra mēģināt izdzīt ar spēku laukā to, kas, kā tu teici, ir nevis štancēšanas jautājums, bet izaugsmas lēna procesa jautājums. Un tad es domāju, ka tur ir tāda ļoti liela gudrība vienmēr visos gadsimtos bijusi, ka šīs te ticības apliecības, gan apustuļu ticības apliecība, gan nīkais, kas ļoti esenciāli pasaka to pašu galveno ideju, ka tās ir bijušas tās galvenās lietas, pie kurām ir jāturās. Viss pārējais tur nāk un iet un teoloģijas mainās, bet tas, kas padara baznīcu par baznīcu un kristieti par kristieti, ir, ka mēs turamies pie šīm ticības apliecībām un, protams, ka būtu ļoti labi, ka ne tikai pie tiem vārdiem, ne tikai tā tehniski mēs mācētu viņus noskaitīt, bet ka mēs arī to jēgu un to saturu saprastu un praktizētu. Un tas ir tas galvenais vakmus papīrs. Okay. Izskatās, ka laiks jautājumiem pienācis. Ir jau pirmais jautājums gatavs. Man ir vairāk. Pirmais ir, protams, ka tajā kopienā, kur ir visi, mēs visi to saprotam, kā jūs to zīmējat, bet kur tad paliek mūsu budisti un hinduisti, un kā viņi nesaprot,
un kā mums viņus saprast. Tas ir numur viens. Atbildēsim uz šo jautājumu. Un tad... Tad, kolēģi, nu parādiet, kur viņi ir. Tad man ir jāzīmē vēlreiz. Tukšais aplītis, ne, bet tie cilvēki. Tukšais aplītis. Proti, atkal 8 miljardi cilvēki. Tur ir arī hinduisti un budisti un kristieši, nominālie kristieši īstie. Mēs visi šeit esam. Un lūk, piepeši, tur ir Pēters, kuram pielec tas, ko Jēzus bija domājis. Tur ir Jānis, kuram pielec tas, ko Jēzus ir domājis. Bet tur ir ļoti daudz, kuriem nepielec, kuri joprojām dzīvo kaut kādās savās idejās. Un tad ir labs jautājums, nu kā tad mēs varam šito pārliecināt, šito? Kā? Nu tikai caur to, ka to pielekšanas momentu, kas mums ir pielecis, mēs viņu sākam realizēt. Mēs sākam attiekties, lūk, ne tikai viens pret otru, tā, ka mēs visi esam Dieva mīlēti cilvēki, bet mēs sākam šādi attiekties arī pret šo, kuram vēl nav pielecis, un arī pret šo, kuram vēl nav pielecis. Un mēs vienkārši tā pret viņiem attiecamies. Bet pielekšana mīlēt visus Jā. Ir viena lieta, bet pielekšana, kad es jūtos kā kristiet, Jeb, kad es esmu kristiets, tas atkal... Es gribētu teikt tā, ka arī budistam vai hinduistam var pielekt. Tas pats, kas var pielekt jebkuram citam Jā. Cilvēkam. Un tas nozīmē, ka, protams, strukturāli man nav ne jausmas, kā tas varētu izskatīties mans dzīves laikā vai pēc 500 gadiem. Bet tie cilvēki, kam ir pievecis tas, ka Dievs mīl visus cilvēkus, viņi pieder pie šīs neredzamās baznīcas. Viņi pieder pie šīs neredzamās baznīcas. Katoļu teologs Kārls Rāners 70. Gados runāja par anonīmo kristietību. Viņš teica, tu vari būt tehniski budists, tu vari būt tehniski judejs, tu vari būt tehniski da vienalga kas, bet arī tev var būt pielecis šis universālās Dieva attieksmes princips. Nu, tas tā kā Jews for Jesus, kas nu, tu tam, jā. Bet jā. Tad man ir otrs jautājums, ko jūs tagad jūs būtu Tagad šitas būs tāds uzkamesants. Jūs pa to nav sarku. Un teicāt, ka tomēr kaut kas nav nonācis pareizi, jo iegāja visi tie dzīvnieki, Bet jūs zināt, kad aizmirs uzkāpt tajā arkā, tas unikorns, jo viņi tur spēlējās. Un redziet, ja viņi būtu bijuši tajā arkā, tad viss būtu sanācis daudz labāk. Tas pat nav jautājums, tas vienkārši tāds komentārs. Tad informācija, tad korekcija pie vēstures, es pat teiktu, jā. Bet tas ir ļoti labs atgādinājums, ka principā jautājums par to, vai es vēlos pievienoties kopienai, kura ir inkluzīva un attiecas uz visiem, ka tas ir īstenībā dzīvības un nāves jautājums. Jā. Jo ne jau velti viens no lielajiem teologiem savā laikā sacīja, nav pestīšanas ārpus baznīcas. Un ja mēs ar baznīcu saprotam redzamo organizāciju struktūru, tad tas kaut kas ir viens. Un dažām organizētājām struktūrām patīk tā domāt, ka ja tu neesi mūsu sarakstos, tad tu esi ārpus pestīšanas, tu esi ārpus dzīves. Bet ja mēs saprotam ar baznīcu primāri šo vienu svētu katolisko, to, kas ir tā kopiena, ko Dievs veido, kur ir cilvēki, kas ir gatavi sadarboties, tad ir pilnīgi taisnība, ka ja tu paliec ārpus šī te vienotības mehānismu, tu principā paliec pasaulē, kura grimst tajā savstarpējā naida jūklī, tajās tojās grēklu plūdos. Un tāpēc tas interesantais ir, ka šķirsts ir domāts visiem, un viņš ir atvērts, kamēr visi nav sanākuši, kas vien gribēja, bet tai pašā laikā viņš, nu, viņā ir jāieiet.
ja tu gribi piederēt, ja tu gribi tiešām to sajust. Un es arī noteikti sacītu, ka ja mēs runājam par budistiem un vispāriem, mums ir jānošķir tas, ka mēs kā kristieši sakam, mēs pazīstam Kristu. Mums ir ko teikt katram cilvēkam. Kristus mūsu dēļ ir atdevis savu dzīvību, tas ir kāpēc mēs šeit visi esam. Bet mēs neesam šeit, lai pateiktu, ko tas hinduists tur jūt un cik viņš ir vai nav savienots ar Dievu. Bet mēs esam šeit, lai es sacītu jebkuram cilvēkam, kas kaut kādā brīdī varbūt ir piedzīvojis to, ka dzīve ir grūta un smaga, un viņam ir apnicis cīnīties un tā tālāk, ka ir kaut kāds ietvers, kurā tu vari justies kā cilvēks. Un tas ietvers ir šī apostoliskā kopiena, katoliskā kopiena, kas attiec uz visiem. Un es kā kristietis vienmēr saku, mans ceļš ir Kristus ceļš. Vai ir citi ceļi? Nav mans jautājums. Es neesmu Dievs. Es neesmu tas, kas viņus izvērtēs. Es zinu, kas ir tas, ko es liecinu. Un es uzskatu, ka man kā kristietim ir ko teikt. Arī hinduistam, arī budistam. Un neobligāti viņu dabūt savā sarakstā. Bet es viņam gribu pastāstīt to, ko Kristus ir ļāvis man saprast un man piedzīvot. Ko viņš ar to darīs? Vai viņš pievienosies man? Vai viņš atmetīs visu savu tradīciju un kļūs par mani? Tas ir cits jautājums. Tas ir, ko Bet, Kristus ir. Jā, jā. Labi, viens jautājums. Man patiesībā arī nav jautājums, bet atgādinājums. Un tas, ko es klausos, man ļoti tāds paralēls šobrīd radīja. Mēs tagad runājam vairāk par baznīcu un arī reliģijām, bet līdzīgas varbūt sajūtas un atskārsmes var piedzīvot arī padomājot par mūsu kā latviešu kopienu un, teiksim, kādu citu nacionālo kopienu. Un man liekas, ka ir arī ļoti visiem pazīstami, ka bieži vien mums visvairāk kaitina kaimiņi, jo viņi ir tādi no vienas puses ļoti līdzīgi, no otras puses viņi ir atšķirīgi un tās atšķirības kaitina. Un tad mēs visu laiku tā kā sacenšamies un sacenšamies. Šodien ir Igaunijas neatkarības diena. Un varbūt, ka tāds maziņš aicinājums uz tādu nelielu garīgo praksi pēc meditācijas uz mirkli piemirst, ka mums ir atšķirīgs domas par, teiksim, alkoholu akcijas nodokļu politiku vai vieniem ir vairāk salas nekā otriem un kuriem arī īstie dziesmas svētki vai rupmājas, un vienkārši paņemt igauņu konfektītes, kas tur nolikts uz galdu, un padomāt, kāds ir mūsu vienojošais gars. Paldies par igauņu konfektītēm. Tā, vai ir kādi mazliet teoloģiskāka rakstura jautājumi? Ir. Es gribēju jautāt, man liekas, ka tas attiecās uz baznīcas darbību, kur Jēzus teica, ko jūs siesiet virs zemes, tiks siets debesīs, un ko jūs atraisīsiet, būs atraisīts debesīs. Ko tas īsti nozīmēja? Kā jūs prāt? Labi, man ir viedoklis, bet ļaušu kolēģiem atbildēt. Te ir nesāc? Nē, droši. Kas ir? Nē, nu labi, mans viedoklis ir sakojošs. Atceraties, mēs runājām, ka jēdziens debesis un zeme kristīgajā izpratnē ir netik daudz paralēlo realitāšu jautājums, kā tas ir stāsts par to, ka mēs šādās te valodas formās izsakam to, ka pasaule, kāda viņa ir tagad, virzās pretī kaut kādam piepildījumam un kaut kādam mērķim. Un tas interesantais ir, ka šis te Jēzus izteiciens, viņš jau nav domāts tam, lai mēs sietu kādu. Tas, ko viņš pasaka, ir, ka tas, ko mēs būsim atraisījuši, būs atraisīts tajā lielajā mērogā, tajā nākotnē. Tas, ko mēs būsim sasējuši, būs sasiets tajā lielajā nākotnē. Un šie viņa vārdi ir domāti ne jau tam, lai mēs tagad sietu viens otru pēc iespējas kopā, bet lai mēs raisītu vaļā. Lai mēs jāsietu naidu, lai mēs mazinātu savstarpējo agresivitāti, savstarpējo konkurenci, bet lai mēs atraisītu to visu, ko mūsos Dievs ir radījis un Dievs ir veidojis. Un tas viņa pieteikums jau ir ļoti interesants. Viņš saka, ka no tā, kā mēs attiecamies šobrīd viens pret otru, no tā ir atkarīgs arī tas, kas mēs esam un kas ar mums notiek tālāk. Un tā ir milzīga atbildība, kāpēc viņš arī Pēterim saka, es tev došu debesu valstības atslēgas.
Ja? Respektīvi, tev ir iespēja cilvēku atraisīt. Tev ir iespēja atraisīt. Un man ir kādreiz skumji saprast, ka cilvēki, es varu arī sasiet. Un viņi domā, ka nevis viņiem tas grēks un kaut kāda tāda tā iekšējā situācija būtu jāsamazina, lai mēs varētu viens ar otru sadarboties, bet tā vietā viņi izmanto to kā agresību. Mēs bieži izmantojam šo izteikumu Jēzus genogrammas semināros, kur tā ideja ir tāda, ka mums ir jāraiz vaļā tie mūsu samazgojumi, tas, kas mūsos ir sameties, kas traucē tam Kristus garam pūst, un mums ir ciešāk jāsasien tās svētības. Tas, kas jau ir izveidojies, tas, kas jau ir radies kā kaut kas ļoti labs, tas ir jāapzinās un jānostiprina. Tas arī ir viens tāds skats. Nu jā, respektīvi, tā ir nevis pavēle, sasieniet vai atraisiet, bet tā ir konstatācija. To ar savu valodu var kādu cilvēku tā sasiet, ka viņš pēc tam dzīves nepaliks. Un to ar savu valodu, ar savu attieksmi, ar to, ko tu viņam saki, viņu var atraisīt. Tā, ka viņš patiešām būs atraisīts ar mūžīgu tādu starojumu. Ja? Un lietojiet šo spēju atbildīgi un uzmanīgi. To, manuprāt, Jēzus grib pasacīt. Bet nu, mums ir 3 minūtes līdz pusdeviņiem. Un ir vēl viens jautājums, ar ko mēs arī noslēgsim. Un tad arī jūsu meditāciju. Jūs stāstījāt, ka nu, par tām kastītēm zaļo un sarkano, un kad nu, ja ir kāds konflikts, tad teiksim, viens iznāk priekšā, tad nu, savstarpēji runā un tad aicina draudzes priekšā un runā. Bet ko darīt, ja tas konflikts ir garīgajā dzīvē un ja tā vajāšana ir nevis no cilvēka puses, bet kad gars vajā? Nu, piemēram, Nu, es nezinu, kā to pateikt, nu, bet kad, nu, ir tas gars, protams, ir cilvēkā, bet ir arī, man liekas, gari, kas kaut kādā veidā eksistē arī atmosfērā un kas, teiksim, kaut kādā veidā var vajāt cilvēku. Tāda garīgā cīņa, tā kā, ko tad darīt, teiksim? Nē, nu, pret gariem ir garīgi instrumenti. Un vienmēr jāatcerās, ka atkal mēs labprāt tur ar tiem gariem, dienu pasaulē Hollywoodas filmas saskatījušies un salasījušies visādas interesantas grāmatas, varbūt dzīvojam tādās ļoti arī kvazi materialistiskās domāšanas kategorijās, bet tā sanā kristīgā pieredze ir tāda, ka vienīgais, ko tu vari likt pretī tiem gariem, kas grib ietekmēt tavu domāšanu, kur tu tā kā mēģināji kaut kā tu juti klaut, tur kaut kas labs ir un tur es tā kā gribētu tajā virzienā iet, bet pēkšņi ir sitienas un es atkrītu atpakaļ tajā vecajā domāšanā. Vienīgais, kas var tev palīdzēt, ir šī baznīca, šī kopiena, tas Dieva gars, kas veido kristīgo draudzi. Un tāpēc ikvienam kristietim, kurš pieder šai kopībai, kurš lieto vārdu un sakramentus, kurš ir klāt, tur, kur svētais gars darbojās, vajadzētu ļoti uzticēties, ka tas arī dod man to nepieciešamo aizsardzību, ja tā drīkst teikt, un spēku tam stāvēt pretī. Nu jā, respektīvi, vai gari ir iemiesoti vai nav iemiesoti, vai viņi izpaužās savu konkrētiem individiem vai savu kādreiz savu kaut kādām struktūrām, tas risinājums, lūk, ir šī gara ietekme. Baznīcā patiesi mīlošu cilvēku klātbūtne. Ja? Patiesi atbalstošu, mīlošu, gāra iedvesmošu cilvēku klātbūtne. Jo vairāk mēs būsim kopā ar šādiem cilvēkiem, jo mazākas ietekmes būs no tiem svešajiem gariem. Vienmēr atcerēties, kas tur ir rakstīts pirmajā rindiņā, baznīca ir.